Tātad sveiciens visiem vēlreiz. Mani sauc Baiba Suseja. Šodien ar mani kopā e-twinning webinārā runāsim par mēdīpratību, atklājot e-twinning marta mēdīpratības mēnesi, kur ietvaros mums būs 6 webināri par dažādām mēdīpratības tēmām. Šodien ar mums ir kopā Nika Aleksejeva, kas ir ļoti zinoša mēdīpratības un dažādās ar to saistītās tēmās. Un ceru, ka jums visiem patiks mūsu webinārs. Kā visi mūsu webināri šis tiks ierakstīts, sekosim līdzi arī komentāriem Facebook. Tā kā droši, ja jums ir jautājumi, komentējiet. Aicināšu gan uz webināru laiku savus mikrofonus izslēgt, bet būs atsevišķi laiks webināru beigās jautājumiem, tad droši, ja jums ir jautājumi, vai jums rakstiet čatā, mēs tos piefiksēsim, vai tad webināri beigās jums būs iespēja par tiem ar mikrofonā ierunāt. Nika? Labdien vai jau labvakar visiem. Prieks būt šeit, prieks par lielo interesi un varbūt uzreiz ceršos pie šodienas tēmas. Kā saprotu, tad šī ir ievadtēma, pirmā sesija, kas mums ir, tāpēc šodien arī atļaušos uztaisīt tādu nelielu, pat vēsturisku atkāpi par to, kā mediji ir veidojušies un kas ir tā realitāte, kurā mēs dzīvojam tagad. Un nedaudz par sevi, tad es jau 5. Gadu strādāju par dezinformācijas pētnieci projektā DFR Lab, kas latviski tulkotos kā digitālās izmeklēšanas laboratorija, un mans darbs ir ne tikai pārbaudīt ziņu informācijas patiesumu, bet arī izpētīt, kā tā ir nonākusi no ziņas radītāja līdz lasītājam. Un šis šodienas saturs būs arī ar tādu kā teorētisku atkāpi par to, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam, un kāpēc mēdīpratība ir nozīmīga. Tad nedaudz par mēdī evolūciju, kā mēs vispār esam evolucionējuši, tā teikt. Tad mēs atceramies, varbūt, no mācību grāmatām. 15. Gadsimtā Gutenbergs radīja šo slaveno iespiedu mašīnu, un līdz ar to arī radās grāmatas. Līdz tam arī eksistēja grāmatas, cilvēki pierakstīja informāciju, nodeva ziņas tālākajām paaudzēm ar citiem rīkiem, piemēram, zīmē uz alu sienām, pierakstīja likumus plāksnēs un tā tālāk. Grāmatas arī uz papirus rakstīja un to darīja ar roku, tāpēc informācija principā agrāk senatnē bija diezgan ierobežot un dārga. Dārga tādā ziņā, ka, ja padomājam, tad mūsu cilvēki kā suga spēja izdzīvot, tāpēc, ka nodod informāciju par kļūdām, kuras nepieļaut tālākajām paudzēm. Bet līdz ar grāmatu parādīja, līdz ar šīs grāmatu iespiestuvas šī instrumenta parādīšanos, grāmatas varēja arī pavairot. Tas nozīmē, ka vienu un to pašu kopiju varēja izmantot ne tikai viens cilvēks, kam ir pieeja tai bibliotekai vai tai vietai, kur šī grāmata vai tas informācijas avots glabājas, bet vairāk nekā viens cilvēks. Tad laiks gāja uz priekšu un 19. Gadsimta vidū šo te pašu iespiedu mašīnu padarīja vēl efektīvāku, radīja iespiedu mašīnu, kas darbojas ar tvaika palīdzību, un tas pavēr iespējas radīt avīzes, dzelteno presi, faktiski iespiedu materiālus. Un ja tā padomājam, tad ar ko atšķiras avīzes un dzeltenā presa no grāmatām? Ar to, ka tās iznāk biežāk, tāpēc arī informācija tajās mainās biežāk. Ja grāmatas ir tās kā zināšana apkopojums, tad avīzes un dzeltenā presa ir vairāk kā tādi informācijas gabaliņi, kas katru dienu mainās, piemēram, sakojot kādam notikumam. Un var teikt, ka avīzes raksta vēsturi, var teikt jau negluži tiešā laikā, bet teiksim katru nedēļu vēsturi nedaudz pamainās. Un tad pēc tam to visu mēs arī apkopojam grāmatās. Tāpēc mēs runājam ne
par zināšanām, bet jau par informāciju. Nu, tālāk, 20. Gadsimta sākums, ne visi, protams, prot lasīt, tāpēc radio un televīzija ir medijs, kurš tiešām medijus padara par masu komunikācijas līdzekļiem, jo valodu uztvert un attēlu uztvert, nu, to gan prot lielākā sabiedrības daļa, neatkarīgi no izglītības līmeņa. Un līdz ar to mums rodas radio pārraides, kuras tiešajā laikā vēsta un rada šo klātbūtnes sajūtu, ka cilvēks ir daļa no, nu, pieņemsim, prezidenta inaugurācijas vai kādas sporta spēles. Turklāt televīzija dod šo pašu efektu, plus vēl arī šo audiovizuālo pieredzi, kur mēs it kā redzam šo filmiņu, redzam šo stāstu. Un tādā veidā, nu, protams, mēs jau runājam ne tikai par informāciju, bet arī par stāstiem, par izklaidi, par raidījumiem, diskusijām, kas notiek, un šie mediji rada cilvēkos klātbūtnes sajūtu, sajūtu, ka viņi piedalās un padara šos, nu, šīs tehnoloģijas rada iespēju cilvēkiem arī pavadīt laiku ar tām. Nu, un visbeidzot mums ir arī dators parādījies, internets, un līdz ar to arī mums attīstās faktiski kopš pagājušā gadsimta beigām, aizpagājušā gadsimta beigām, cik pagājušā gadsimta sākuma, žurnālistika, reklāma, sabiedriskās attiecības, jeb PR, nu, protams, arī propaganda, kas šie visi līdzekļi faktiski rodas tāpēc, ka ir iespēja nevis runāt un nodot informāciju un zināšanas, teiksim, nu, jūs kā skolotāji droši vien, nu, teiksim, 30, 20 cilvēkiem, bet, nu, jau tādām lielām masām. Un tāpēc arī, nu, radās šis darbs ar auditoriju. Žurnālisti, kas rada saturu, saturu, kas lasītājiem interesē, patīk, tos informē. Reklāma, kas sasniedz auditorijas caur šiem medijiem, lai pēc tam kaut ko pārdotu, liktu cilvēkiem gribēt nopirkt kādu lietu. Sabiedriskās attiecības, kur uzdevums ir radīt attieksmi pret kādu vai kaut kādu lietu. Un propaganda, kas ir faktiski tāda atlasīta informācija ar mērķi radīt pasaules skatījumu savā sabiedrībā. Un propaganda īsteno valstis. Tātad, ja mēs runājam par propagandu, tad visbiežāk mēs runājam tieši par valstu propagandu, bet varam runāt arī, protams, ar, teiksim, veselīgā dzīvesveida propagandu, kur mēs uztveram tikai labās lietas un ignorējam, tā teikt, sliktās lietas. Lūk, un tad, ja mēs paskatāmies, kas tad ir noticis šajā gadsimtā, tad jā, mēs sākām ar datoru, internetu, bet principā esam jau tikuši līdz arī planšetēm, tātad datoru, kas ne tikai guļ mūsu klēpies, izlaid klēpu datoru, bet iegulstas arī, tā teikt, vienā rokā, telefonu, kas ir mums kabatā, tātad informācija, kura mums agrāk bija pieejama caur datoru, mēs tagad varam izvilkt ārā no kabatas un ātri paskatīties, nu, varam runāt arī par viedpulksteņiem, kas arī dod mums informāciju. Un, ja runājam par produktiem, ko visi šīs tehnoloģijas ir palīdzējušas attīstīt, tad e-pasts, vēstules vairs nav jāgaida pasniegs, mēs viņu saņemam gandrīz vai tūlītēji. Un tas notika jau pagājušajā gadsimta 70. gados. Tad 98. Gadā jau, nu, sanāk, nu, jā, mazāk nekā 20 gadus atpakaļ, vairāk nekā 20 gadus atpakaļ redzās Google. Un tad 2003. Gadā arī Skype, kur mēs runājam par zvaniem, un zvani jau ar seju. Es domāju, ka jūs arī atceraties tos laikus, kad pēkšņi varējām sazināties ar saviem ārvalstu radiem, nevis caur vēstulēm, bet caur Skype'u.
Tāpat arī sociālie tīkli. Pirmais sociālais tīkls jau radās 97. Gadā. Bet, ja mēs runājam par Facebooku, tad tas attīstījās 2003. 5. Gadā. Un pa vidu vēl bija populārs sociālais tīkls MySpace. Un YouTube varbūt viens no tādiem pēdējiem, bet paliekošiem un ietekmīgajiem flagmaņiem 2005. Gadā radās. Tad, ja mēs paskatāmies, tad mūsdienu informācijas tehnoloģijas un digitālā tiešsaistes vide ir attīstījusies pēdējo 30 gadu laikā tā ļoti, ļoti strauja, ļoti strauja. Līdz tam, protams, arī tā jau sāka attīstīties, bet principā katru gadu mēs varam dzirdēt no tehnoloģiju kompānijām, ka ir vēl kāds jauninājums. Piemēram, tagad mums ir gudrie leduskapji, gudrās veļas mašīnas un tā tālāk. Bet stāsts ne par to. Par mediju funkcijām, un te es runāju par masu mediju funkcijām, kādas tās ir, nerunājot par sociālajiem tīkliem. Tad viena no lietām, protams, ko mēs saistam ar televizoru skatīšanos, piemēram, ir izklaide. Bet arī drukātie mediji, piemēram, žurnāli, avīžu, joku lapa sniedz izklaidi. Informē, protams, mēs šeit esam, tāpēc, ka mēs runājam par ziņām, to vai tām var uzticēties vai nē, informācija vai tā ir uzticama vai nē, kvalitīva vai nē. Tas var teikt, liekas, ir tas kā mediju kodols, bet tā ir tikai viena no funkcijām. Un trešā funkcija, ko var izdalīt, ir sekmēt diskusiju sabiedrībā. Tātad medijiem ir spēks pacelt kādu tematu, piemēram, tagad pandēmijas laikā frizētavas bija ciet, skaistumkopšanas speciālistu asociācija regulāri par to runāja ar žurnālistiem, atspoguļoja televīzijā, rādio, rakstīja ziņu rakstos. Un tagad principā ir panākta šī situācija, ka frizieri atkal var atsākt darbu, piemēram. Bet, protams, ir arī daudz citas diskusijas, kuras ir aizsākuši mediju vai kurām roku spuls tur tieši mediju. Un tagad arī par sociālajiem tīkliem. Tad viss tā kā 20. Gadsimts, mediju attīstība, lomas. Un tagad 21. Gadsimts un sociālajie tīkli ar saviem jaunajiem spēles noteikumiem. Kādi tie ir? Tātad, kas ir satura radītājs? Ja mēs runājam par medijiem, radio, avīzes, žurnāli, televīziju, tad tas ir žurnālists. Bet sociālajos tīklos, kur jau arī sāk, var teikt, simulēt katru no šiem medijiem. Mēs zinām, ka mēs sociālajos tīklos varam ielikt ierakstu, mēs varam ierakstīt dzīvu video, mēs varam tāpat pārraidīt podcastu no šo podraides, nezinu, kā latviski vislabāk tulkojās. Tātad arī sociālajie tīkli piedāvā satura formātu, kas ir raksturīgs tradicionālajiem medijiem, bet to var radīt jebkurš, tev nav jābūt žurnālistam. Turklāt ar žurnālistu mediju izpratnē saprot to, ka tu publicē tikai tad, kad redaktors ir akceptējis tavu rakstu, izlabojis, rediģējis, pielāgojis atbilstoši auditorijas vēlmēm vai šai redakcionālajai politikai. Savukārt sociālajos tīklos to, ko lasītājs redzēs, nosaka algoritms. Un algoritms ir, faktiski dators, viņu kāds cilvēks ir ieprogrammējis, un tad pēc šī algoritma principiem arī lietotājs kaut ko redz. Piemēram, Facebookā jūs redzat apmēram 10% no savu draugu satura, plus jūs redzat ierakstus grupās, no grupām, kurām nesen sākāt sekot vai piedalīties, un redzat to saturu, ar ko jūs esat miedarbojušies pēdējā laikā. To visu nosaka jūsu uzvedība, un algoritms reaģējot uz jūsu uzvedību, tad arī attiecīgi parāda jums. To nedara redaktors, to dara dators. Auditorija, ja mediju izpratnē tā parasti ir geogrāfiska, tā ir ierobežota valodu ziņā un arī teritorijas, kurā tā izplatās. Mēs zinām, ka ir
nacionāla līmeņa avīzes, televīzijas, radio arī ir reģionāla, tā tad, teiksim, pašvaldības līmenī, vai nu, tā kā Kurzemes radio vai Latgales televīzija, vai ne. Un, piemēram, ir pat skolas avīzes. Tā tad ir kaut kāda telpa, kurā šis medijs darbojas. Savukārt, sociālajos tīklos telpa geogrāfija vairs nav tik izšķiroša, jo tai pašā Facebookā mēs varam redzēt iztulkoto versiju tam, ko ir uzrakstījis kāds mūsu ārzemju draugs citā valodā. Un, principā, mūsu auditorija ir pēc interesēm. Tur jau notiek tāda kā slāņošanās. Protams, arī mediji mēdz tā kā nedaudz noslāņot to auditoriju un mērķēt tai auditorijai. Piemēram, Latvijas avīze, tās auditorija ir atšķirīga no Delfi LV auditorijas, piemēram. Bet sociālajos tīklos šīs intereses ir daudz, daudz niansētākas. Piemēram, jūs varat sekot līdzi dzīvnieku patversmēm vai cilvēku meklēšanas grupām un tā tālāk. Biznesa modelis, kā mediji pelnīja naudu, parasti ar abonamentiem vai tiešo pirkšanu kioskos un reklāmu. Tātad reklāmas devējs samaksā, lai auditorija, kas ir medijam, varētu ieraudzīt reklāmu, sagribēt produktu un viņu nopirkt. Bet nu pat reklāma arī kaut ko maksāja. Tagad sociālie tīkli arī pelna reklāmām, tad šīs reklāmas ir daudz lētākas, jo pateicoties tai mūsu uzmanībai, jeb nu, tam, ka mēs ilgu laiku pavadam sociālajos tīklos, tiek ievākti dati par to, kas mums patīk, kas mums nepatīk, un sociālajie tīkli sniedz iespēju daudz mērtiecīgāk novirzīt šo reklāmu. Tāpēc reklāma ir, viņa ir lētāka, un tāpēc arī reklāmas devējiem daudz pievilcīgāka. Un var teikt, ka sociālajie tīkli un nu, arī tās pašas Google reklāmas ir atņēmušas parastajiem medijiem viņu biznesa modeli. Par to arī notiek cīņa, un tālāk sarunā ceru, ka spēšu jums iedot atbildi uz to, nu, kā tad tas ietekmē to mūsdienu mediju vidi. Nu, un visbeidzot komunikācija. Medija gadījumā tā ir vienvirziena, piemēram, diktors sēž un runā ar jums. Jūs jau nevarat viņam neko atbildēt. Jūs varat ar viņu runāt, bet viņš jūs nedzirdēs. Savukārt sociālajos tīklos komunikācija uzreiz ir divvirzienu, piemēram, kāds raida tiešraidi, arī mēs tagad, un citi cilvēki raksta komentārus. Un, piemēram, Baiba uzreiz šos komentārus redz, var pateikt man, un tādā veidā komentētājs uzreiz ietekmētu manu saturu. Nu, lūk, tāpēc jautājums, ko sociālie tīkli ir nodarījuši medijam, vai tie ir to aprijuši, vai arī mediji dzīvo paralēli sociālajiem tīkliem un notiek tāda kā nu, simbioze. Varbūt pamēģināsim tagad parunāt ar auditoriju, tad kurš jūtas tāds drosmīgāks varētu iedarbināt savu mikrofonu un pateikt, kā jūsuprāt ir mediji un sociālie tīkli iet tā kā roku rokā vai sociālie tīkli diktē medijiem, var teikt, spēles noteikumus un dienas kārtību. Droši varat rakstīt arī komentārus, bet ja kāds vēlas, droši varat atvērt savu mikrofonu un runāt. Es varbūt pamēģināšu izteikt savu viedokli. Manuprāt, it kā tie mediji un sociālie tīkli iet roku rokā, tomēr dažkārt sociālie tīkli varētu arī diktēt mediju, teiksim, nu, ko medijiem stāstīt. Tad, kad tauta par kaut ko sašūmējās, dikti pieņemsim tai Twitterī, nu, tad arī kaut kāda reakcija notiek, nu, tāpat, nezinu, valsts pārvaldes iestāžu puses vai arī mediju šo domu uzķer, un tad tā ir manuprāt. Mm-hmm. Jā, jā, paldies. Nevaru nepiekrist. Varbūt vēl kādam ir pārdomas?
Mums ir komentārs čatā par to, ka ir zināma sadarbība, bet vai tā ir simbioze, tad arī ir tāds tā kā noteikti pārdoms, kas īsti notiek. Un tad vēl ir komentārs no Ivetas, ka tas droši vien ir atkarīgs no mediju veida, vai tas ir sabiedriskais vai privātais. Mm-hmm. Jā, noteikti. Tātad no vienas puses mēs varam runāt, ka, piemēram, sociālajos tīklos tagad eksistē tie paši formāti, kas tradicionālajos medijos. Tagad sociālajos tīklos var taisīt audiovizuālu saturu, tātad video likt, būt tā kā tāda interneta televīzija, tikai interneta televīzija, tikai YouTube vai Facebookā raidīt, tāpat ar audio, radio. Rakstīšanu, tev varbūt nebūt medijas, tev varbūt Facebook lapa, un tā Facebook lapa varbūt pat ir ietekmīgāka par dažu labu reģionālo mediju. Tad no vienas puses. Cilvēkiem, lai radītu saturu, vairs nav nepieciešams iet cauri medijiem, kas ir zināmi vārdu sargi informācijai. Tagad šos vārdus var apiet un nonākt pat aizno līdz auditorijai. No otras puses, tieši tā, medijas jau neviens līdz galam nav atcēlis, šī vārdsarga funkcija vēl joprojām ir svarīga, tas ir tāds kā filtrs, kurš parāda, kura informācija ir, medija prāta sabiedrības uzmanības vērta un kura nē, un tieši tā notiek smelšanās no sociālajiem tīkliem, un tāpat arī tas, ko medija izpēta neatkarīgi no sociālajiem tīkliem, vienmēr notiek pašos sociālajos tīklos, tiek apspriests, un varbūt rada šo atgrieznisko saiti medijiem par to, vai kaut ko turpināt vai nē. Tā kā noteikti var runāt par abiem šiem modeļiem, un tā ir mūsu mediju realitāte. Tagad vēl viens nu, tāds kā retorisks jautājums šoreiz, jo formāts mums īsti neatļauj šobrīd balsot. Tad... Kuru ziņu jūs izvēlētos? To, kas ir pa labi vai to, kas ir pa kreisi? Tad, kad nu, tas jau šī ziņas ir no 18. Gada, bet nu, tā tad no vienas puses Ināra Mūrniece, kas ir Saimas spīkere, sabiedriskajiem medijiem deva interviju un rezultātā, nu nevis tieši sabiedriskajiem medijiem, bet sabiedriskais medijs to tā atspoguļoja, ar virsrakstu, ka viņa saka, ka gandarījums sajūta viņā ir par paveikto. Savukārt cits mēdījs uzrakstīja nokāpām no enerģētiskās adatas un nožņaudzām krievu valodu, Mūrniece pateicis kolēģiem. Nu tā tad jūtam varbūt šo te emocionālo pieskaņu tajā. Un tad tas mums retoriskais jautājums ir, uz kuras ziņas jūs klikšķinātu? Bet to jūs varat atbildēt katrs individuāli sev. Vēl viens piemērs, Laišplēš diena, var uzrakstīt virsrakstu. Melnā tumsāk vēlo lāpas un sveču jūra, saviļņojoši mirkļi no Laišplēš dienas visā Latvijā. Vai arī foto, Rīgā svin Laišplēš diena, lāpu gājiens, svecīšu gaisma un slīdrāde uz Rīgas pils sienas. Nu arī jūtat šo te emocionālo patosu, kas tiek ielikts jau virsrakstā vien. Un, piemēram, kad Mairis Briedzis šķīrās no sava trenera, viņa treneris varēja pateikt, nu tātad medijas citē, ar Mairi vairs nestrādāja viņa attieksmes dēļ, vai Briedzis bijušais treneris ir skarps, tas nebija boks, bet es neapdēsīšu Mairi. Nu tātad, zinām, tā kā cenzēta rupjība, kura ziņa jūs drīzāk ir ieinteresējusi, uz kuru jūs drīzāk noklikšķinātu. Nu, tas tāds retorisks jautājums, jo nav īsti laika tādai mikrofona aptaujai, bet par to noteikti ir vērts runāt, jo par to, kā mēs vispār reaģējam uz ziņām, kuras parādās mums katru sekundi, ir tāds Dāniels Kanemans, kas ir vienīgais psihologs, kurš faktiski ir dabūjis Nobela prēmiju, tieši par šo teoriju, kas ir izklāstīta arī grāmatā, domā ātri, domā lēnā. Un šī teorija runā par to, ka mūsu prāts ir faktiski darbojies pēc divām sistēmām. Pirmā sistēma,
ko jūs redzat pa kreisi, un kas ir 95% no tā, kā mēs vispār pieņemam lēmumus, ir tāda asociatīvā atmiņa, stereotipi, refleksi, pirmās emocijas, kas mums rodās. Protams, mēs to visu iegūstam ar pieredzi, un mūsu prāts izveido tādus kā īsceļus, lai ātri pieņemtu lēmumu. Tie, kas brauc ar auto, zina, ka, nu, principā var paralēli darīt visas citas lietas, jo nu, tu tā kā stūrē un redzi visu situāciju jau faktiski automātiski. Jebkuru lietu var novest līdz automātismam, un tā mēs principā arī esam pieraduši, jo, ja mēs katru reizi analizētu, kas tur krūmos čab, vai tās ir briesmas vai nē, mēs pa to laiku, kamēr domājam, varētu jau būt nomiruši no tīģera. Tātad, ja kaut kas krūmos čab, mēs to nezinām, tas ir kaut kas nezināms, labāk bēgam. Tā ir tā pirmā asociatīvā sistēma. Savukārt, otrā sistēma ir tā analītiskā, kur mēs paskatāmies, aha, kaut kas čab, divas iespējas. Vai nu tas man ir bīstami, vai nu nav bīstami. Kā es to varu pārbaudīt? Es varu pabakstīt ar koku. Un tad tālāk, nu, attīstās. Bet kamēr tu to domā, kamēr tu to dari, tu gan patērē enerģiju, gan cīnies ar savām emocijām, tāpēc šo otru analītisko sistēmu, kuru mēs apzināti iedarbinām, mēs izmantojam apmēram 5% gadījumā. Un tāpat tas strādā ar ziņām. Tātad mēs izlasam virsrakstu, kas ir teikums. Teikums nes kādu vēstījumu, un šis vēstījums varbūt arī emocionāli ietonēts. Un gribot, negribot, mēs jau iegūstam attieksmi pret to, ko lasīsim tālāk. Tātad uzreiz ir iedarbojusies mūsu asociatīvā domāšanas sistēma, un tikai tad, ja mēs ieraugam sarkano karodziņu, kas liek mums iedarbināt to otru, loģisko sistēmu, tikai tad mēs varēsim nu, tā kā paanalizēt un saprast. Un tad jūs redzat to attiecību 95%, viss, kas notiek automātiski un, var teikt, pat zemapziņas līmenī, un 5%, kas ir tas mūsu loģiskais, racionālais es, cik šī attiecība ir nesabalansēta. Un to visu veicina tāda parādība kā McDonaldizācija. Mēs zinām, McDonald's, ātrās ēdināšanas restorāns, varbūt kāds no jūsu draugiem paziņām ir tajā strādājis, tad tur principā viss notiek pēc tāda konvejera principa. Tur ir ļoti strikti uzrakstīta procedūra, kā viss notiek, un to raksturo 4 raksturu lielumu – kontrole, paredzamība, efektivitāte un izmērāmība. Un mēs varam runāt par McDonaldizāciju dažādos dzīves aspektos. Tā ir skaitā arī informācijas McDonaldizācija. Šo teoriju vai konceptu ir radījis George Ritzers, un viņš ir sociologs. Un tad, ja mēs šo ideju attiecinām uz medijiem, tad pirmkārt izmērāmība. Mēs esam dzirdējuši par to, ka mūsu klikšķi uz ziņām skaitās, to skaita. Turklāt ir arī mediji, kur žurnālistam ir konkrēts skaits ar ziņām dienā, kas viņam ir jāuzdzinerē. Ir mediji, kur skatās, cik efektīvs kāds raksts ir bijis, cik klikšķus viņš ir atnesis, cik līdz ar to naudas no, teiksim, Google reklāmām medijas ir nopelnījis. Interneta medijas. Efektivitāte, piemēram, uztaisīt oriģinālu saturu mūsdienās jau kļūst nerentabli. Ar oriģinālu saturu es domāju to, ka žurnālists izdomā tēmu, pats iet zvana, raksta, tas aizņem laiku. Ja tev dienā ir jāizveido 5 ziņas, vai nebūtu efektīvāk un ātrāk, piezvanīt vienam cilvēkam un pateikt, šis un šis cilvēks paziņo to un to. Nu, piemēram, par Mairi Briedi, ka piezvan trenerim, pajautā, kāpēc viņu ceļi ar Mairi ir šķīrušies, un paņem citāt, ieliek virsrakstā un īsumā izstāst situāciju un ieliek tikai citāts ar Maira Brieža treneri. Viss. Mairim neviens neko nejautā, Mairim varbūt kaut ko pajautās jau citā ziņā.
Aha, viena ziņa ir par Mairi, otra ziņa ir par Mairi treneri. O, jau ir divas ziņas. Tāpat mēs varam vienkārši palasīt sociālos tīklus un uzrakstīt. Sociālo tīklu lietotāji ir sašutuši par to un to, vai arī bieži vien, kad sabiedrībā kādu pazīstamu vai svarīgu personu kaut ko ierakst sociālajos tīklos, tas ir tāpat, kā žurnālists būtu viņam kaut ko ierakstījis, un šis cilvēks ir izteicis domas. Bieži vien mēs redzam, ka medija izveido veselu ziņu no kāda cilvēka interneta ieraksta. Kontrole. Medija, protams, un tas ir normāli, medijos ir sistēma, kā ziņas tiek radītas, publicētas un pārbaudītas un publicētas, un to dara šīta redakcija. Tā tad ir galvenais redaktors, ir citi redaktori, notiek darbs ar žurnālistu, notiek redakcionālā sapulces, tā tad tur ir zinām sistēma, kā redakcija strādā. Un tas viss rada paredzamību gan pašiem žurnālistiem, gan sabiedrībai, gan pētniekiem. Piemēram, mēs zinām, ka nu, svētdienās, principā, žurnālisti arī nestrādā, bet pa nedēļu svētdienas pētnieciskajos raidījumos žurnālisti ir kaut ko izpētījuši. To parāda svētdienas vakarā, un žurnālistiem, kas strādā medijos, teiksim, internetu medijos, no rīta jau pirmdien ir raksts. Pētījums ir atklājis to un to. Turklāt viņš ir tāds nu, nozīmīgs, jo ar ko tu iesāks pirmdienas rītu, ar ko tu iesāks darba nedēļu, nu, varētu iesākt ar kādu atmaskojumu vai jauno knabu kriminālu procesu vai kaut ko tādu. Nu, lūk, un to mēs redzam, mediju dara, jo tas ir arī efektīvi, un tas ir sabiedrībai nozīmīgi, un mēs to varam izmērīt. Nu, lūk, tāpēc mēs varam runāt par šo te mediju dzīšanos pakaļ vienam otram, jo svarīgi ir uzrakstīt pirmajam, tad tevi citēs citi, un citi nāks uz oriģinālo avotu, lai redzētu, kas tad patiesībā bija rakstīts, nu, arī pēc labiem mediju lietošanas priekšrakstiem. Tāpēc, jā. Un, ja jums rodas jautājums, nu, labi, ir dažādi mediji, kā es varu kam uzticēties? Tad daļa no atbildes ir, ka to, ko un kā mediji atspoguļo, nosaka to īpašnieki, redakcionālā politika, ko var noteikt īpašnieki vai vienkārši biznesa. Un auditorija, protams, ja nu, auditorija tomēr ir tā atslēga, ap ko viss grozās. Īpašnieki varētu no auditorijas gribēt naudu vai varbūt pat ietekmēt sabiedrības viedokli, un tad mēs varam runāt par oligarhiem. Īpašnieki no redakcionālās politikas varētu gribēt to, ka redaktors ir pilnīgi neatkarīgs no viņiem, vai arī gribēt iejaukties šajā redakcionālajā politikā, lai, teiksim, ietekmētu sabiedrības viedokli. Un redakcijai no auditorijas, viņai vajadzētu varbūt tikai klišķus, un tā ir tā ātrā žurnālistika, kur mēs vienreiz kādam piezvanam vai paņem sociālo tīklu ierakstu un viss gatavs. Vai arī varbūt redakcija tiešām grib izglītot, informēt sabiedrību, ieguldu laiku, resursus, lai radītu oriģinālu saturu. Nu, lūk, un, protams, mēs gribētu, lai ir izglītot informācijas sabiedrība, kur redakcija ir neatkarīga no īpašniekiem, un vienīgais, ko paši īpašnieki vēlas, ir pelnīt naudu, un lai tā būtu. Ilgu laiku tā situācija bija ar avīzes dienu, bet 2010. Gadā tas mainījās, un šobrīd mēs vairs nevaram runāt par dienu, kā par nu, īpaši svarīgu un kvalitatīvu mediju. Un tas pats ir jebkur. Šeit ir grafiks ar to, kā ASV medija iedalās pēc, nu, pēc saviem aizspriedumiem. Augšā mēs redzam, kā viņi iedalās no liberālajiem uz konservatīvajiem, tātad pa kreisi liberālajiem, pa labi konservatīvajiem. Vertikāli mēs redzam, augšā ir tie, kas veic paši savu oriģinālo žurnālistiku, un pa vidu ir tādi, kas pārpublicē citus un vai vienkārši paņem kādu cilvēku viedokli no tā uztaisa ziņu,
Un pašā apakšā ir tie, kas publicē izdomājumus, viltu ziņas, sensācijas un tā tālāk. Nu, respektīvi to negatīvo informāciju, kas vēlāk negatīvi ietekmē sabiedrību. Un tad mēs redzam, ka pašā augšgalā ir tāda tā kā vairāk starptautiskas ziņu aģentūras. Es tagad skatos, vai tur ir kādi sabiedriskie mediji, bet... nē, ir, NPR ir, jā. Tālāk mēs redzam jau tādus kā viedokļu, dažkārt, tādus kā analītiskos izdevumus, un tur jau viņi diezgan dalās konservatīvajos un liberālajos, liberālo, kāpēc ir vairāk. Un tālāk mēs jau redzam mazpazīstamākus medijus, un labi vien, ka tā ir, bet tas pats Fox News ir diezgan zemu apakšā un iet uz to konservatīvo galu. Tāpēc mediju aizspriedumi un šī redakcionālā politika ir visur, neatkarīgi no valsts. Un šeit ir saraksts ar tiem medijiem, ko mēs aizpagājušajā jau mēnesī visvairāk apmeklējām. Tad, protams, mēs runājam par interneta medijiem, jo šeit statistika ir tieši par internetu lapām. Un, Delfi, inbox, principā cilvēki tur iet apskatīt ēpastu, bet arī iegūst informāciju. Tālāk TVNet, LSM, Jauns, kas ir tabloīds vai celtinā prese. Un, principā, ja mēs uztaisam līdzīgu šo aizspriedumu karti arī par Latvijas medijiem, tad es uztaisīšu viņu vienkāršāku, atkarīgie, neatkarīgie un sabiedriskie vai komerciālie. Tad neatkarīgie komerciālie ir Delfi, TVNet, Jauns, Skaties, sabiedriskie mediji, kur ir arī neatkarīgi ar LSM, un komerciālie mediji, tā tad ir neatkarīgā rītavīze, dienas biznes, savukārt sabiedriskie atkarīgie, kas pie mums darbojās, ir Krievijas Sputniks, kam ir Sputnika Latvija. Lūk, šim iedalījumam var piekrist, var nepiekrist. Tas ir balstīts uz publiski izskanējošo informāciju par mediju īpašniekiem. Bet tā tad arī mēs varam kritiskāk izvērtēt avotus. Tas, ko es vēl gribētu uzsvērt, ka ziņu lapu var radīt jebkurš. Un šeit es gribētu atskaņot video. Baibam, ja nav skaņas, tad lūdzu dot ziņu, bet jābūt skaņai. Vai tūlīt? Satura veidotājiem izdevies saprast aptuveni, kādas ziņas cilvēkus visvairāk interesē, un tādas arī tiek rakstītas. Daudz neprātojot, ir tā patiesība vai nav. Nedaudz izdodas nopelnīt no reklāmu izvietošanas, bet galvenais bonus esot bartera vienošanās ar portāla reklāmdevējiem. Daudz izmaksas aiziet visādās tādās lietās, piemēram, frizieris, spā procedūras, un es izmantoju šo mājaslapu, varu reklamēt šos uzņēmumus un barter veidā sadarboties. Man pieņemsim maci griež pa velti, jā. Runa ir par tām sauktajām klikšķu lapām, kur jebkurš tās var uztaisīt, izvietot tajās Googles reklāmas un pelnīt no klikšķiem. Tāpēc ir svarīgi, lai ziņa ir sensacionāla, lai cilvēki, kas, piemēram, ar to sastopās Facebookā vai Twitterī, aiziet arī uz pašu ziņu un tālāk grib ar to dalīties. Un šeit es ieliku dažus ekrānu šāviņus no šāda veida lapām, kuras īsti nevar uzskatīt par tādiem izplatītiem vai pazīstamiem medijiem, bet kuras tai skaitā izplata ziņas, biežāk gan izklaidi. Tāpēc vien, ka jūs kaut ko lasāt it kā ziņu lapā, izvērtējiet šī ziņu lapas motivāciju. Un tagad neliels eksperiments. Baiba, man vajadzēs tavu palīdzību. Tātad pārbaudīsim, vai Google runā taisnību.
tagad pandēmijas laikā, aizpagājušajā mēnesī, janvārī, Google bija vislietotākais interneta resurss Latvijā, pēc tam sekoja YouTube un tad Facebooks. Nu, YouTube arī ir Googles rīks. Tāpēc uzdevums sadali lūdzu cilvēkus grupās pa nu, 5, uh-huh. varbūt 3. Tas okay. nav, jā, grupās pa 3. Un jūsu uzdevums būs sākumā ievadīt Google meklētājā atslēgas vārdus sojas pupiņas ir veselīgas, un pēc tam sojas pupiņas izraisa vēzi. Un salīdziniet, ko jums katram Google parādīs. Tāpēc esat trīs cilvēki, lai mēs varētu iekļauties nu, 7 minūtēs. Tā, man skatās, dažās būs pa 4, jo viņš man neļauj vairāk kā 2 grupas šobrīd taisīt, bet tā, un minūtes cik? 7. Tā, tūlīt mirklīti. Tikmēr vēlreiz kārtīgi apskatieties un varbūt uztaisiet ekrāņu šāliņu tiem vārdiem vai jau ierakstiet Google, lai neaizmirstās, kāds bija uzdevums. Tātad mums ir 7 minūtes, un es tolīt vēršu vaļā breakout rooms. Tiem, kas mums šobrīd klausās Facebook, apskatieties vienkārši mēģiniet to izdarīt katrs individuāli. Varat arī pēc tam iekomentēt, paskatīsimies jūs komentārus. Un grupās es jūs ielikšu automātiski, un pēc 7 minūtēm jau automātiski jūs atnāksiet atpakaļ. Visi esam atpakaļ, tad varbūt kāds drosmīgākais var iedvināt mikrofonu un pateikt savu secinājumu, kādus rezultātus jūs ieguvāt vai visi jūsu grupā ieguva viens un tos pašus meklētāju rezultātus? Nu, mēs, man liekas, mēs te vienu daļu skatījāmies, mēs te saucām, kas mums ir telefonos un kompītī rezultāti bija plus mīnus vieni un tie paši. Un tad mēs beigās nosacinājām, ka par to, ka pupiņas ir labas, ka tur ir vairāk tādi nosacīti pazīstamāki zīmoli, kas izplato to informāciju un to, ka pupiņas izraisa vēzi, tie ir, netiksim, ka tie ir nezināmi, bet tie ir tādi mazākie spēlētāji. Un galu rezultātā pats pēdējais mums bija, ka nu, jebkura pārmērība izraisa kaut ko, jebkura pārmērība ir slikti. Mm-hmm. Paldies. Kādai citai grupai kāda bija secinājumi? Vai jūs visi redzējāt vienu un to pašu? Nu, pirmām kārtām visi nevar redzēt vienus un tos pašus, jo Google algoritms jau piemeklē tos rezultātus pēc lietotāju paradumiem. Līdz ar to vienu un to pašu noteikti neredzēs divi dažādi. Dažādi lietotāji, jā. Tā bija arī jums, jā? Tika mums bija diezgan līdzīgi, jo mēs salīdzinājām, piemēram, kas mums parādās pirmais, kas otrais, par tā savas pupiņas izraisa vēzi, tur varbūt bija atšķirības, bet to, ka savas pupiņas ir veselīgas, tur šķiet, ka viss tā kā, vismaz pirmā lapa, kad drīz noteikti. Nu, skaidrs. Paldies. Devītajai istabai arī identiskas lapas atvērās vaļā. Tā labā ziņa bija, kad no Delfi bija, nu, kad sojas pupiņas ir veselīgas, un tas, kad izraisa vēzi, bija no Zeltenes, bet pilnīgi identiski mums trijā meitenēm bija. Uh-huh. Jā, paldies. Nu jā, te jau minēja, ka principā, jā, Googles algoritma mēdz pielāgot meklēšanas rezultātus cilvēku iepriekšējām meklēšanas paradumiem. Un iespējams, šī tēma ir tāda, par kuru jūs ikdienā nu, neieņemat ļoti radikālu pozīciju vienā vai otrā virzienā, lai gan sojas pupiņas ir tāds produkts, par kuru diskutē. Un ar šo vingrinājumu es gribēju varbūt nodot to vēstījumu, ka tas vien, ka mēs Googles meklētājā ieraugam pirmajā lapā vairākus rezultātus, tas vien mums neļauj izdarīt secinājumus par to, kas ir un kas nav.
Tas var dot mums varbūt tādu kā pirmo impulsu, un principā uz Google ir izdarīts spiediens, lai tā sākumā dod informāciju, kas ir publicēta tādos atzītākos avotos. Bet tāpat laikā ir arī cilvēki, kam algoritms dod tieši nu to informāciju par to, ka sojas pupiņas ir kancerogēnas, un tur ir neliela patiesība, bet vairāk pētījumi tomēr nesaista to, ka tieši sojas pupiņas ir izraisījušas vēzi cilvēkiem un tā tālāk. Tāpēc, nu, visur ir nianses, un uz Google meklētāju vien mēs paļauties uzreiz nevaram. Bet vēlos padalīties, varbūt uztaisiet arī tādu kā ekrāna šāviņu, jo diemžēl nebūs laika. Tātad ir vairāki populāri meklēšanas pieprasījumi, kas jums palīdzēs ātrāk iegūt informāciju, piemēram, meklējot atslēgas vārdu konkrētā domēna. Piemēram, jūs varat atrast, ko par sojas pupiņām ir rakstījis tikai Delfi. Tāpat jūs varat meklēt, kur sojas pupiņas ir pieminētas kādā datu failā, piemēram, Excelī. Tāpat, kur sojas pupiņas ir pieminētas kādā pētījumā, kas ir nopublicēts kā PDF fails, jūs uzrakstat sojas pupiņas, file type, calls un PDF. Tāpat jūs varat meklēt kādu konkrētu frāzi, piemēram, cilvēku vārdu uzvārdu, piemēram, tikai virsrakstā. Un tad jūs iegūsiet visus rakstus, kur šis cilvēks parādās tieši virsrakstā. Vai arī konkrētu frāzi vai cilvēku vārdu uzvārdu, kur viņš parādās medija rakstā. Jo mēs zinām, ka medijam ir arī daudz citi elementi visādos stūros salikti, kur arī ir teksts. Bet šādā veidā mēs viņu atradīsim tikai tad, ja viņš pieminēts rakstā, nevis saistītā rakstā. Nu, protams, varam meklēt arī tikai konkrētu frāzi un atrast pilnīgi visu, kur ir minēts cilvēku vārds, uzvārds tieši tādā secībā vai tieši tādā, nu, ja piemēram tā frāze ir garāka. Tieši tā. Šeit ir izvērstāks resurs, kur šādus te konkrētākus pieprasījumus jūs varat veikt. Un ne tikai Google, bet arī tādos meklētājos kā DuckDuckGo, Yahoo, Bing. Un te apakšā ir hipersaite ej uz Sleepsweetra dorking, kas nu, šie te pieprasījumi saucās angliski dorking. Un tad jums būs pilns saraksts un angļu valodā apraksts par to, ko kurš pieprasījums dara. Tā, es netīšām uzspiedu. Vēlreiz padalīšos ar savu ekrānu. Tā mirklītī. Tā. Nu jā, un tad pēdējā daļa, tad jau praktiski padomi par to, kā tieši izvērtēt vai un kā uzticēties avotam. Pirmais vai virsraksts man pasaka priekšā attieksmi pret notikumu. Un šeit es izmantoju šo analoģiju ar to, ka aklie pēta ziloni un mēģina aprakstīt, kas ir zilonis. Tātad ar vienu pazīmi vien jums jau nebūs atbildēts, vai šis raksts ir nu, melīgs, manipulējošs vai pilnīgs viltus, bet šo pazīmi kombinācija varētu jums pateikt vairāk priekšā, vai, nu, vai šis ir zilonis vai kāds cits dzīvnieks. Un piemēram, tas pats raksts par lēšplēšu dienu. Pirmais Latvijas avīze izmanto šo te patos un tādu lirisku retoriku, savukārt Delfi ir vairāk faktos bāzēti. Bet nu, Latvijas avīze jau dod priekšā, pasaka priekšā, kā jums attiekties pret šo notikumu. Nākamais būtu par to, vai attēls ir izmantots korekti. Piemēram, bija raksts, nu šis gan krievu valodā, par to, ka cilvēku, kas ir redzams attēlā, sauc Veiko Korhinens. Taču attēlā, kurš ir parādās rakstā 11. Gadā, nevis 17. Gadā, mēs redzam, ka šo cilvēku sauc Atte Korhola. Un šis, starp citu, ir tāds raksts, kas krievu valodīgajā telpā visu laiku klejo par to, ka it kā šis cilvēks
ir uzrakstījis sarakstu par valstīm, kurām Krievija ir savulaik iedevusi neatkarību. Viņš visu laiku turpin cirkulēt. Bet stāsts šoreiz par to, ka attēlā ir attēlots Soms, bet ne īstais cilvēks. Un nu, attēli, protams, mēdz arī būt viltoti. Piemēram, šis attēls pilnīgi samontēts. Un to mēs varam atrast, izmantojot Google atgriezinisko attēlu meklēšanu. Es ticu, ka daži no jums jau to izmanto un vai redzējuši. Tātad images.google, uzspiežam uz fotoaparāta ikoniņas, atrodam failu bāzē to attēlu, kuru vēlamies meklēt, vai tāpat ar hipersaiti to varam izdarīt, un uzreiz iegūstam rezultātus, kur daži no rezultātiem ir, ka tas ir viltus un ka ir notikusi faktu pārbaudi, kas to apstiprina. Nākamais, vai rakstā ir atspoguļotas visas puses? Piemēram, ja ir notikusi autoavārija, nu, kas ir tās iesaistītās puses? Mašīna, kurā ietriecās, mašīna, kura ietriecās, acu liecinieki, un tāpat ir arī ar jebkuru notikumu. Jebkurā notikumā ir vairāk nekā viena puse, un katrai pusē noteikti būs savs skatījums par to, kurš ir vainīgs, kurš nē, kā tas tieši notika. Piemēram, Skripaļu saindēšanas gadījumā, kur Lielbritānija vainoja Krieviju, Krievija kā atbildi sniedza vairākus viedokļu rakstus, kur eksperti saka, ka varbūt pati Lielbritānijas izlūkošanas, intelligence service, paši Lielbritānijas aģenti veica šo operāciju un saindēja Skripaļus, vai kā tas bija ASV, jo ASV pēc Padomju Savienības sabrukuma taču bija pieeja visām Padomju Savienības laboratorijām, kur arī tika izstrādāts šis Novičok, vai arī, ka tā bija Hillary Clintone un ASV demokrāti. Tātad vairāki vienpusēji tādi vainīgā meklēšanas raksti, ar kura mērķis ir patiesībā sajaukt ūdeņu, saduļķot, jo patiesība ir objektīva, bet ja tu piedāvā daudzus patiesības variantus, tad cilvēki apjūk. Nu, kurš tad notriec to MH17 lidmašīnu? Nu, tur pilns ar variantiem, lai gan patiesība ir viena, to ir arī pierādījuši, bet tik un tā klīs dažādas spekulācijas par to, kas tas ir patiesībā. Tāpēc ar tām daudzām pusēm mēdz arī nošaut greizi, ka tu vienkārši aizduļķo sabiedrību. Tā. Tūlīt. Man te vēl viens. Jā. Es atvainojos. Tātad, vai medijiem ir savi varoņi vai antivaroņi? Piemēram, dienas biznesa pirms pagājušajām saimas vēlēšanām 18. Gadā ļoti kritizēja Danu Ozolu Reiznieci. Savukārt ļoti atbalstīja tieši Aldi Gobzemu kā premjera kandidātu. Un tas uzreiz liecina šajā gadījumā arī par politisku tādu angažētību. Un lasot šo mediju noteikti tas ir jāatcerās, ka nu, ne visi viedokļi, kas tur izskan, un ne visas ziņas, kas ir uzliktas kā tādas svarīgas, ir tāpēc, ka tās ir objektīvi svarīgas vai tiešām sabiedrības interesēs. Liela aizdoma, ka tas ir nu, šīta politiskā spēka interesēs. Tāpat pievērsiet uzmanību, vai fakti ir nošķirti no viedokļiem, jo, piemēram, Radio Baltkom ēterā Latvijas Krievas Savienības deputāts, biedrs tolaik, Mitrofānovs izteicās, ka drīz sodīs par krievu valodas lietošanu skolās. Viņš to lietoja tādā izpratnē, ka nu, tagad mēs ierobežojam krievu valodas saturu skolās, nākamais, kas notiks, vispār aizliegs runāt krievu valodā. Un tā ir tā slidenā nogāze, par kuru kas ir šī viena no loģikas kļūdām. Taču pēc tam mediji šo viedokli
pārvērta virsrakstā, ka Latvijā pieļauj sodīt par runāšanu krievu valodā. Nu, lūk, un vēl vai ziņa norāda informāciju savos, no kurienes tas vispār ir paņemts. Un tas ir ļoti svarīgi pārbaudot faktus, jo jebkuram lasītājam ir tiesības zināt, kā žurnālists par kaut ko zina. Dažkārt, protams, ir šī avota neatklāšana, avota aizsardzības nolūkā, ja, piemēram, kāds gribēs atriepties cilvēkam, piemēram, bet principā ir jāzina, ja kaut kas tiek apgalvots, kurā pētījumā tas ir secināts. Ja kaut kas tiek noliegts, tad uz kāda pamata. Tātad informācija ir jābūt avotiem. Nu, un kopumā saliekot šos vairākus pavadienus, jūs varat nonākt tuvāk atbildēt uz jautājumu, kā cik lielā mērā jūs varat uzticēties avotam vai arī konkrētajai ziņai. Tas arī viss. Mēs esam nedaudz pāri laikam, bet varbūt ir kādi jautājumi. Tā, šobrīd Facebookā es jautājumus neredzu, ja ir kādi jautājumi droši rakstīt čatā, tikmēr es teikšu lielu paldies Nikai. Man jau īpaši patika pēdējie slaidi par avotiem, un tie, kas jautāja, jā, būs pieejams video ieraksts, un noteikti arī, ja Nika atļaus arī prezentāciju, jums pēdējā formātā nosūtīs, un iespējams, ka tie pēdējie slaidi par avotiem, domāju, ka jums noteikti noderēs arī kopā ar skolēniem pētot dažādu informāciju. Ātri ielikšu čatā mazu pāris jautājumu izvērtēšanas anketu, lai mēs saprastu, kas jums tieši patika un kas jums arī interesē nākamajos webināros. Un ielikšu arī saiti uz pieteikšanos mūsu nākamajiem webināriem, jo kā jau pašā sākumā teicu, visu marta mēnesi mums ir veltīts medijpratībai, un mēs sākām ar šo tēmu par informācijas avotiem un analīzi un kritisko domāšanu. Un turpināsim jau nākamnedēļ, 9. martā, kur Nika arī stāstīs par informācijas burbuļiem, arī par sociālo mediju burbuļiem. Un tad jau pēc tam tālāk runāsim ar Mārtiņu Hiršu par domāšanas kļūdām. Tad Klinta Ločma mums stāstīs par mūsu digitālo nospiedumu. Un jau pašā noslēgumā Nils Konstantīnos parunās par un visdrīzāk pastāstīs praktiskus ieteikumus, kā tad virtuālajā telpā un tiešsaistē šajā attālinātā laikā tik galā ar emocijām un kas ar pusaudžiem notiek šajā laikā. Un pašā mēneša noslēgumā centīsimies apkopot jūsu pedagogu pieredzi, kā tad jūs par medijpratību stāstat un mācat skolās. Tā, skatos, ka ir ļoti paldies visiem, prieks, ka jums patika, un tiekamies pēc nedēļas jau. Lielas tev paldies, Nika. Paldies, vislabu. Paldies.